Klusi, šņuksti, prieka, asaras un apskāvieni. Šī iespējams ir viena no sirsnīgākajām dienām, kas piedzīvota Ādažu militārajā bāzē. 252 jaunajiem Valsts aizsardzības dienesta karavīriem šodien ģimeņu diena. Un, lai gan daudziem jaunajiem vīriešiem pirmās dienas tā pavadītās nedēļas paskrējušas ātri, prieks par atkal satikšanos ir neveltots. Un plašāk Zanda Sozols balodas sižetā. Čau! Māsai bučiņi! Čau! Satvert un nelaist vaļā. Pirmais atkal redzēšanās prieks Ādažu bāzē. Lai gan šķiršanās ilga divas nedēļas, dažiem šīs nedēļas šķita garākas nekā citiem. Kā ir ieraudzīt savu draugu pēc divām nedēļām šādā formu starpā? Spēcīgs, ambiciozs, vēl redzēt pārmaiņas. Es jau teicu, ko tu tik nopietni esi. Viņš ir ļoti motivēts un jā, es ļoti lepojos ar viņu. Tikai divas nedēļas pagājušas, bet jau ļoti viss pietrūka. Ilgoties un garlaikoties gan nebija laika. Pirmās divas nedēļas aizvadītas ļoti intensīvi. Valsts aizsardzības dienesta pirmais iesaukums jau paguvis apgūt pašas pirmās karavīram nepieciešamās iemaņas un par to saņem pateicības vārdus. Mēs viņus necenšamies nekādā veidā atdalīt. Tad jaunāks, vecāks, vairāk nodienējis, mazāk nodienējis. Kopš pirmās dienas mēs esam ģimeni. Vienīgās runas ģimenēm ir iespēja apskatīt, kā puiši dzīvo. Man ir šī gulta. Šeit ir mans skapīts, te ir trīs dienas soma. Domāju, kā viņam šeit iet, kā viņš jūtās. Gribējās satikt, protams, noilgojušies. Ar puiku viss kārtībā. Mēs varam šeit visu izdāvēties, ko mums vajag. Mās dēls jūsu? Jā. Ļoti labi. Priecājamies, viss kārtība. Tagad ir droši sirds par to, ka mazdā. Jā. Nemazāka kā interese par sadzīves apstākļiem ir arī interese, ar ko jaunieši te Ādažos nodarbojas. Mammas labprāt izmet līkumu ar militāro tehniku. Daudziem ir svarīgi ne tikai tas, ar kādu tehniku jaunieši pārvietosies un strādās, bet arī tas, cik smagas ir viņu jakas, somas, vestes un uzkabas. Nu jā, nu tagad jau ir... Nu, būs grūti aiztaisīt. Nu, ja es saprotu. Nu, malacis, nu, tagad tu palīdzi man. Nu, laidīsiet savējo atpakaļ pēc brīvdienā. Protams, laicīgi jau. Nav par smagu? Nē, nu, noteikti ilgākā laika posmā būtu par smagu. Nezinu, cik kilogramu te ir, bet, nu, arī gribās dienēt īstenībā. Nekur mans dēls, kā Ozols. Nu, ņem, pamēģi, viņš ir smagāks. Bet tas vēl nav tev aptverē klāt, aptverē vēl. Svars itī klātī. Vajadzēja treniņu, tik svilka. Tā nezinu. Tā filmē, pasmaidi. Interesantas arī tehnikas te ir, kuras kāda vispār neesmu redzējis ikdienā. Ļoti interesanti. Bet vēl ir ko mācīties. Ir drošības sajūtas, un, protams, kā kurai mammai ir arī bāžas. Bet ļoti gribētos, lai šis arī paliek tādā, nu, tā kā zināšana un apmācība līmenī, lai dzīvē nekad, nu, nebūtu jāpielieto. Lielākā daļa ģimeņu neslēpja, ka lepojas ar dēlu izvēli – būt pirmajiem Valsts aizsardzības dienestā. Grūtākais gan vēl ir tikai priekšā. Šodien puiši drīkstēs doties mājās, bet līdz svētdienas vakaram jāpagūst atgriezties, lai no pirmdienas sāktu intensīvu apmācību programmu. Zandozo Balodegars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.